Re, viss ēters ir te! No sestdienas 28. maija līdz 9. oktobrim Latvijas Nacionālā mākslas muzeja galvenajā ēkā būs skatām izstādi Purvītis, veltīti izcilā latviešu ainavista Vilhelma Purvīša 150. jubilēja. Purvīša 150. jubilēja šogad ir iekļauta UNESCO svinamo dienu kalendārā un Eiropeiskā latviešu klasiķa Purvīša vārds Latvijas mākslas vēsturē un sabiedrības priekšstatos ir kļuvis par vienu no nacionālās identitātes simboliem. Izstādes Purvītis tapšanas brīdī ielūkojās mūsu kolēģi Ieva Strenga. Kā viņš glezno tā ota pārskied sākumā visu to laukumu, ja, tādā veidā. Un Purvītis savā ziņā arī ir pragmatisks bijis, jo viņam tie kartoni, kas ir raksturīgi, viņš bija sagatavoti, tādi 70x100 apmēram. Tie ir tie viņa iecienītie izmēri. Gleznotāja Vilhelma Purvīša vērienīgo 150. Jubilēs izstādi raksturo viens vienīgs vārds izstādes nosaukumā – Purvītis. Tas ir kods, pēc kura skatītāji atpazīst 20. Gadsimta pirmās puses nacionālās ainavas glezniecības izveidotāju. Un Purvīša ģēnija nospiedums katram ir savs. Viņš ir bijis ārkārtīgi kaislīgs cilvēks. Tas, ko mēs nevaram redzēt no parādes portretiem, no dokumentiem, nu, ka liekas tā milzīgā sabiedriskā darbība, bet tas, ko es redzu tieši gleznā, triepienā, nevar nomelot, nevar izlikties. Un tas ir tik ārkārtīgi fascinējoši, ka viņš visa mūža garumā ir meklējis. Ainavistam veltītā jubilējas retrospekcija aptver dažādu daļredzes periodu darbu izlasi no Latvijas Nacionālā mākslas muzeja krājumu un arī no privāta kolekcijām. Te ir agrīnais un vēlīnais Purvītis. Viņa stilistiskā mainība un majestātiskie kanonu darbi. Liela ainava Rudzlauka ir bijusi savu laiku izstādīta Pēterburgā 1894. Gadā, teiksim, darbs, ar kuru Purvītis debitē. Ko viņš kā mākslinieks atklāja? Viņš atklāja savu tēmu. Tā ir ainava un sniegs. Viņš zina savu tēmu, viņš atklāja un veido šo klasisko ainavu. Viņš viņu būvē, viņš viņu veido. Tad ir epizode ar impresionismu, viņš taču braukā pa pasauli, viņš redz. Darbus izstādes mākslinieca gleznotāja Sandra Krastiņa izkārtojas tā, lai sajust Vilhelma Purvīša radošo spēku. Viņa vertikāli, kas ieglaznota bērzos, atsaucas telpas kolonnās. Arī darbu izkārtojumu vairogi idejas smelts no Purvīša darbiem, kuri vēl nav ierāmēti. Purvīša darbi īpaši klasiskajā periodā ir tādi arhitektoniski. Īstenībā ir ievadošais plāns, tad kolonnas, nu, es teiksim, sauc kolonnas, bet tie ir bērzi, krūmi, jā, un tad ir dziļums, un tad ir lielā debesis, kas iet pāri. Tā ir telpiskā arhitektūra. Kad skatītājs sasmielies Purvīša ainavu skaistumu, dosies cauri viņa biogrāfijas stāsta zālē, viņa sagādīs latviešu glezniecības spilgtākais kanons – Vilhelma Purvīša pavasara ūdeni vai maistozo. Darbs tapis ap 1910. Gadu. Viņa interesē tā glezniecīskā enerģija, tā glezniecīskā ekspresija, kur ir, tieksim, kur tā krāsa, kur tas ekspresīvais triepiens, tas viss tur tādā nemierīgā mozaīkā vibrē. Izstāde Purvītis skatītājs gaida no 28. māja līdz pat 9. oktobrim. Latvijas Nacionālā mākslas muzeja galvenajā ēkā. Ilze Strenga, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.